Sveicināti! Mani sauc Andris Petrovs, un mēs atrodamies brīvības studijā, kur cieņā tiek turēta vārda brīvība. Šodien studijā Jelizaveta Karatkova, skolotāja, kas atlaista no darba par nevakcinēšanos, un aktīva sabiedriska darbiniece kopā ar Brīvvalsts komandu. Tieši tā. Tu esi arī piedalījusies tajā Kanādas konvojā, Ludzā. Kanādas konvoja atbalstam arī Ludzā taisīja tādu es atceros, kroņa nav, ja kā tur bija, kroņa vīrusa nav. Bija, jā, tieši tā. Vēl bišķiņ vairāk kā gadu atpakaļ es biju ķīmijas skolotāja, viena no Rīgas skolām, un es uzskatīju, ka es esmu tiešām savā vietā, man ļoti patika strādāt skolā, man patika iedvesmot skolēnus, bet tad mums visiem uzlika covidžņaugu uz kakla, ar skolotājiem tika izrīkots īpaši nežēlīgi, es novēroju to, piedzīvoju to, ka man viena kolēģe, pazīstama skolotāja, nomira pēc vakcinācijas, un, protams, es atteicos veikt šo manipulāciju. Es arī negribēju pirkt certifikātu, kā to bija iespējams izdarīt, un ir cilvēki, kas to izdarīja. Un es tiku atlaista. Pašreiz es esmu Brīvvalsts komandas biedrs. Par Kanādas konvoju, tur bija arī tā, ka Kanāda sacēlās arī protestējot pret visām šīm te prasībām, un arī mums bija tāds pasākums, un cilvēki, kas tur piedalījās pat līdz šai dienai, turpina saņemt arī no varas iestādēm, ja tur visādus dokumentus un soda naudas un tā tālāk, ja kaut ko var pastāstīt arī, kāpēc, teiksim, tu tur iesaistījies un. No, es īsti nemaz nevarēju neiesaistīties, jo es pēc savas būtības ļoti redzēju, kā tiek mums uzspiesta globalizācijas pavēste. Es pēc sava temperamenta nevarēju nostāvēt malā, bet tieši tā līdz šodienai cilvēki par savu pretošanos, par savu nostāju saņem no valsts soda naudas un ir atvērtas administratīvās lietas. Šeit ir vērts padomāt par to, ko tad drīkst darīt brīvs cilvēks brīvā valstī, kādā veidā viņš drīkst pretoties. Jo, skaties, mēs tagad novērojam to situāciju, ka mums Latvijā ir diskusija par obligāto militāro dienestu. Manuprāt, tas ir milzīgs solis atpakaļ brīvās valsts attīstības procesā, ko līdz valsts, tātad valsts pasaka, ka cilvēku dzīvības pieder nevis cilvēkiem, bet pieder valstī. Kad Latvija atteicās no obligātā kara dienesta, viņa teica, viņa manifestēja, kā spēs risināt starptautiskos konfliktus pārunu ceļā, diplomātiskā veidā, bet, nu, kā izrādās, tātad neveicas mūsu politiķiem, diplomātiem, ārlietu ministrijai risināt kaut kādas problēmas diplomātiskā veidā, un nu tiek runāts diezgan nopietni, ka mūsu bērniem, mūsu dēliem būs jāiet obligāti dienēt. Arī par meitām jau ir runa. Ir runa arī par meitām, jā. Tas ir tas, tātad valsts, oficiāli viņa nepasaka, ka jūsu dzīvības pieder mums, bet viņa visādi citāti parāda, ka jūsu dzīvības tās nav jūsu dzīvības, tās ir mūsu dzīvības. Jūs vakcinēsieties, kad mēs liksim. Jūs mirsiet pēc vakcīnām, kad mēs to gribēsim. Jūs iesiet kārot, kad mēs gribēsim. Vienkārši daudzas lietas netiek pateiktas atklāti.
Tava šī te akcija, vai kā to nosaukt, kronis nav īsta tāda vārdu spēle, vēl, bet tev tur arī bija saķeršanās ar policiju, cik es atceros. Jā, tik tiešām tas viss beidzās ļoti interesanti. Es tiku aizturēta, tiku nogādāta policijas iecirknī, bet pagājušajā vasarā ar mums notika arī ne tādas lietas. Vienkārši tikt aizturētam un tik nogādātam policijas iecirknī, tas bija normāli. Bija, jā. Rudens tuvojas, ja? Tā tad skolas. Visādi arī šie te skolotāju protesti ir bijuši tagad. Ja? Mani bišķiņ satrauc tas, kas bija jūnijā, kad kur bija tas Vecrīgā sabrauc ļoti, ļoti daudz. Bija tiešām milzīgs skaits skolotāju no praktiski visām pilsētām laikam. Bet mani satrauc kaut kas cits arī, kad, teiksim, kas tieši ir tas mūsdienu skolotājs, vai tas ir tas cilvēks, kurš piespiedu kārtā nopotējis, kurš uzvelk piespiedu kārtā masku, kurš liek bērnam nēsāt masku un beigās tiek pieņemts tā kā ne likums, bet tiek runāts par to, ka skolotāju skaitu samazināt par 42%. Bet šie te skolotāji tur vispār kliedzas auklī, cienīgu algu, cienīgu algu. Man kaut kā tas sāk satraukt vispār, un kur, teiksim, mans bērns ies septembrī pie kāda skolotāja. Tas ir tāds daudz dimensiju jautājums par skolotājiem un skolotāja uzdevumu, manuprāt. Man nepatīk, kad mēs sākam runāt par mazām algām. Pirmā profesija, kas tiek izcelta, tie ir skolotāji. Patiesībā pārdevēji, cilvēki, kas strādā rūpnīcās, viņi saņem mazāku naudiņu nekā saņem skolotāji. Bet skolotājiem ir izdevies ne tikai Latvijā, bet arī citās valstīs izcīnīt tādu cietēju imidžu. Vispār tas nav forši. Negribētu, lai bērni mācās pie cietējiem, lai bērni mācās pie tiem arī skolotāju, pie tiem skolotājiem, kurus var piespiest kaut ko izdarīt. Tāpēc par to piketu, kas mums bija, kur tiešām bija daudz cilvēku, daudz skolotāju, man ir dalītas jūtas, jo lielākā daļa skolotāju vienkārši piekrita gadu atpakaļ un novakcinējās. Viņi ļāva sevi salauzt, tie skolotāji, bet pēc gada viņi sev pieprasa lielāku algu. Nu, nē, tas nav pareizi. Kaut kas tajā neiet kopā. Un pikets bija it kā par pret skolotāju samazināšanu, bet viņi sāka tajā piketā pieprasīt algas palielināšanu. Nē, es tikai pāru, lai visiem palielina algu, arī skolotājiem, lai cilvēki dzīvo cienīgu dzīvi. Bet tomēr tas bija pikets pret Pret, ka skolotāji tā jau trūkst un vēl samazināt par 42%. Un arī tas, kāpēc tas tiek darīts? Ja laikam jau tāpēc, ka mums nav vajadzīgi ne tie skolotāji, ne izglītoti bērni, jo pirms kāda laika bija, es noskatījos diezgan šokējošu ierakstu, kur Aivars Lembergs stāstīja par toreizējās izglītības ministrs Ilgas Šuplinskas projektu, ja ka vispār cik strauji tiek samazināts skolu skaits, ka mēs laikam vispār tur Latvijā paliekam, man nezinu, 5 vai 10 vidusskolām tikai. Ja. Un tas ir, man liekas, vispār kaut kāds vājprāts, jo ka tieši, man liekas, tās mazās lauku skolas, tur ir tā burvība, kad ir nelielas klases, kad var pieiet katram bērnam daudz individuālāk nekā teiksim, Rīgā, kur ir vienā klasē pāri pa 30 skolēniem un tā kaut kā. Jo. Manuprāt, valsts ļoti plānveidīgi realizē kaut kādu globālistu plānu, kas paredz arī ne tikai samazināt iedzīvotāju skaitu, bet pārvest izglītību digitālajā jomā, jo no valsts
nu, pat ne no valsts, bet padomājiet, viens vēstures skolotājs, kas sēž pie datora un stāstā skolēniem vienu noteiktu versiju, vēstures versiju vai kaut kāda cita priekšmeta versiju, tā arī ir viena alga. Nevajag uzturēt tādu lielu skolotāju daudzumu, bet tas ir finansiāli ļoti, ļoti izdevīgi ielikt vienu skolotāju uz visu Latviju, vienu angļu valodas skolotāju, vienu vēstures skolotāju, geogrāfijas skolotāju. Tam visam bija mēģinājums attālinātās mācības. Rezultāti ir diezgan bēdīgi, bet vai ir viegli vadīt brīvus cilvēkus? Vai globālista valdība ir vajadzīgi gudri brīvi cilvēki? Gudrus cilvēkus pārvaldīt nemaz nav tik viegli. Debilizējošā izglītība izskatās, ka ir ieinteresēta valdība realizēt tieši tādu scenāriju. Jo, teiksim, es arī salīdzinu, kad es mācījos padomu laikā, ja kādas bija prasības vispār, ja, pret mani kā pret skolnieku, kā pret studentu, man likās tas tagad salīdzinot ar to, kādas ir tagad prasības, ja, ka man liekas tas ir kaut kas, pilnīgi tas līmenis ir tik samazināts, ka, es nezinu, man grūti kaut ko tur vispār komentēt ir. Un arī tas, ka visa šī te attālinātās mācības, ja, kas arī uz tās safabricētās pandēmijas rēķina, kad tur tad nevarēja iet uz skolu, tur laikam kaut kādas tur no piektās līdz kurai tur klasē, vēl tā kā tie mazie nevar iet uz skolu, bet ja tajā gadā tas cilvēciņš mazais iet pirmajā klasē un viņam uzreiz tas gads ir attālinātās mācības, tad man tas liekas vispār šoks, tas bērniņš domā, ka tā skola ir tāda kā datorspēlīte, vai ne, ka viņš, ka viņam nav tā tiešā kontakta ar skolotāju. Mana pārliecība ir, ka tas modelis, kas tika izveidots laika gaitā, tā klātienes izglītība, tas ir visveiksmīgākais modelis, bet es neesmu gatava piekrist tam, ka padomju izglītība bija ļoti ideāla un izcila, jo galu galā tie skolotāji, kas tagad piekrita vakcinēties un realizē to visu skolās, liek skolēniem valkāt maskas, viņi ir padomju izglītības upuri. Nevis upuri, bet iebiedēti. Nevis iebiedēti, viņus izaudzināja padomju izglītība. Tā kā tas arī nebija 100% ideāls variants. Kāpēc tik daudz cilvēku, kas baidās? Bet arī tomēr ne jau visi, jo arī, teiksim, arī tie, kas padomu laiku skolotāji, arī es domāju, ka ne visi vakcinējās, un arī es domāju, ka aizgāja no darba. Jā, daudz aizgāja, tas gan. Un par maskām tas, man liekas, vienkārši arī tāds šoks. Pirmkārt, neviens man neiestāstīs to, ka maska nesamazina skābekļa daudzumu organismā un tad ir arī smadzenēs, protams, un tas ir viena lieta, un otra lieta ir tāda, ka ja tas arī skolotājs ir maskā, tad tas bērns neredz arī to skolotāju sejas izteiks mīmiku un vēl kaut ko, ja, ka viņam vienkārši ir tā teikt kaut kā tupa tiek. Jā, tā, arī tā ir sagatave uz to bezemocionālo kaut kādu pat ne apmaiņu, bet informācijas pasniegšanu. Tas arī, to arī piedāvā attālinātās mācības, kad nav dzīvās enerģijas apmaiņas, kad tu nevari diskusiju ceļā kaut ko iemācīt, kaut ko pastāstīt skolēnam, vai arī viņš tev kaut ko nevar pastāstīt. Arī kad tiek noslēgta sejas daļa, mēs nevaram pasmaidīt un arī mūsu biedrs nevar nolasīt mūsu kaut kādas emocijas. Tā tas ir. Un es, tas ir, pat nevajag būt ar ķīmiķa vai mediķa izglītību, lai saprastu, ka mēs izelpojam ogliskābo gāzi un viņa tur pat paliek zem tās maskas, mēs viņu ielpojam atpakaļ. Tas nav veselīgi. Tas ir
Tas ir noziegums, kas tika realizēts pret cilvēkiem, tas ir noziegums, kas tika realizēts pret skolēniem. Vai izdosies saukt pie atbildības tos, kas realizē to kaut vai Latvijā? Vispār mēs kā valsts esam atdevuši lēmēju tiesības, pārvaldes tiesības ārzemju iebraucējiem. Mēs esam atdevuši pārāk daudz varas starptautiskām organizācijām. Tas ir ļoti, ļoti bēdīgi. Mēs no vienas savienības aizgājām, otrā iegājām. Kaut kā nepamēģinājām dzīvot paši. Varbūt mums izdotos. Varbūt mums izdotos, bet tagad ir kā ir. Es domāju, ka pilnīgi noteikti izdotos, jo ja mēs esam arī gan jūras zemē, ja, gan mums ir bagātīgi meži, gan tranzīts, ja man liekas, tur Ir tīri ekonomiski, potenciāls, jā, jā. tīri ekonomiski, tur vispār nevajadzētu būt nekādiem jautājumiem. Bet vēl atgriežoties pie maskām, man ienāca prātā arī tādu ārstu, kurus es nelieku pēdiņās, ja. Teiciens, ne teiciens, bet nu, vienkārši tā kā informācijai, kā tā maska, ja, un izelpa, tas ir mitra un silta vide. Un tieši tas ir tas, kas piesaista to Jā. vīrusu, lai tu viņu ielpot, kur viņš attīstās vienkārši. Tā Ja. ir ļoti labvēlīga vide visādu mikroorganismu attīstībai, protams. Bet kaut kāds notika burvestība pāri cilvēkiem, un viņi pārstāja salikt 2 plus 2. Acīm redzamas lietas, viņi tic kastei. Viņi tic valdības ruporam, propagandai, nevis tic savam saprātam. Tas arī, starp citu, ir izglītības, nevis nopelns, bet mīnus. Kā tā? Kāpēc mēs tādi esam izauguši, kas nevar paši izdomāt, kas ir pareizi, kas nav pareizi? Par šo te skolu samazināšanu atkal, kā es arī eju, teiksim, nevis pa pilsētu skatos, tur izīrēt telpas, tur tirgi paliek tukšāki un vēl viss kaut kas un tā. Un kā tā kā liekas, ka tie cilvēki pazūd. Tas tā kā man šķiet arī tā skolu samazināšana arī tā kā mērķtiecīgi varbūt kaut kas notiek, jo cilvēki brauc prom. Demogrāfiskais stāvoklis mums ir vienkārši katastrofāls. Viszemākais laikam no visām Eiropas valstīm un varbūt, kad bērni vispār pārstās dzimt. Nu, man izskatās tā, ka valsts atbalsta ģimenes tikai vārdos. Praktiski atbalsta nav nekāda. Cilvēki, protams, ka brauc prom. Cilvēki grib dzīvot tur, kur viņiem ir labi. Viņiem ir dota viena unikālā dzīvība. Mums nav tomēr kā Ķīnai, Konfūcija, filozofija, kas liek ziedot savu dzīvību valsts labā. Mēs gribam savu dzīvi nodzīvot labi. Tāpēc cilvēki brauc prom, tāpēc cilvēki negrib vairoties. Nu, valsts vienīgais viņi atklāti nepasaka, nu nedzemdējiet bērnus, to viņa nedara. Bet viņa maksā niecīgus pabalstus, viņa bērnu dārzu pieejamība ir ļoti slikta. Padomājiet, kāda jums bija pieredze tikt pie ārsta bez maksas. Nevis par maksas pakalpojumu saņemt, piemēram, zobārsts. Es domāju, bērnu vecāki, kas grib aizvest bērnu ar pēkšņām sāpēm pie zobārsta, tas bez naudas to izdarīt nav iespējams. Nu, valsts saka, nedzemdējiet bērnus, nav jūsu bērniem mums vajadzīgi. Tikai caur puķiem tas tiek pateikts. Un šajā loģikā, protams, ir saprotami, kāpēc tiek vērtas skolas ciet. Nav jau ko mācīt. Un arī tas, ka bērnu pabalsts šobrīd ir 25 eiro. Te jau bija arī runas par to, kad, cik es saprotu, tiks atceltas brīvpusdienas laikam. Un tad ir jautājums vispār, vai bērnu var pabarot par 25 eiro mēnesī. Ja tas ir, man liekas, vienkārši, nu,
Jā, pa 25 eiro diez vai var pabarot bērnu. Bet redziet, valsts prot nostādīt jebkuru situāciju sev par labu. Viņa taču saka, viņa paaugstināja, viņa dubultoja pabalstu, jo vēl nesen pabalsts bija 11 eiro, tagad jau 25. Bet gan viens, gan otrs skaitlis ir diezgan smieklīgi. Nu, 11 tas bija vispār kaut kas unikāls. Tur jau tu, ja bērniņš ir mazs, tur pat pamperiem man šķiet nesanāk, vai ne tur. Nē. Bet atkal bišķiņ par sabiedrības debilizāciju. Tagad skolās, es nezinu, reizi gadā vai reizi pusgadā ir tā diena, kad ir jāpārģērbjās pretējā dzimuma drēbēs. Kas tas ir? Kas tas ir par vājprātu vienkārši? Nu, es nezinu, man tas liekas, nu. Nu, jā, tik tiešām ir skolas Latvijā, kas tam arī ir piekritušas. Daudzas direktori tomēr nav piekritušie realizēt šādu noziegumu skolā, bet es domāju, tas vienalga tiks spiests, to liks darīt. Bet tas ir tā populācijas samazināšanas plāna ietvaros. Nu, tas viss iet kopā. Nu, nedzimst bērni diviem puikām vai divām meitenēm, nedzimst. Tāpēc tas tiek plānveidīgi mēģināts ieviest arī skolā. Diemžēl. Un šitā te visa tā LGBT kultūra, viņa arī tiek no bērna tā pieradināt jau no mazajiem bērniem, arī rotaļlietu veikalos mēs jau redzam varavīksnes krāsas zirdziņus lācīšus un visu šo te. Jā, mēs piedzīvojam interesantu laiku, kad minoritāte diktē noteikumus mažoritātei. Fantastisks laiks, ļoti interesants. Ja, tāpēc es atgādināšu to, ka vēl joprojām līdz mēneša beigām var parakstīties par ģimenes jēdzienu nostiprināšanu Satversmē. Piemēram, vietnē tu balso LV. Mēs brīvības studijā arī neesam tādi kaut kādi te no pazemes izlīduši cilvēki. Mēs arī esam ar augstākām izglītībām, vairākām augstākām izglītībām. Un atgādināšu, ka mēs var atrast Brīvvalsts kanālā YouTube, kā arī Brīvības studiju kanālos Telegramā un Facebookā. Un Elizabete ir arī tikai skolotāja, bet arī muzikante, muzicē. Bija, jā. un noslēgumā tad mēs klausāmies Elizabetes aranžēto Haralda Sīmaņa dziesmu Ezers ar Arvīda Ulmes vārdiem. Paldies! Paldies!